Es par radio fanātu kļuvu, sākot strādāt radio. Es sāku strādāt pagājušā gadsimta 90. Gados mazā vietējā raidstacijā. Un radio mani ievilka. Un es sāku strādāt kā ziņu reportiere, kļuvu par ētera personību un raidījumu vadītāju, vēlāk par ziņu redaktori. Šobrīd es esmu Latvijas radio un priecājos būt radio sastāvdaļa. Latvijas radio nav parasta darba vieta. Tu nenāc šeit tā nosēdēt no 9 līdz 5. Radio ievelk tevi iekšā un kļūst par tavas dzīves ļoti būtisku sastāvdaļu. Nākot strādāt uz Latvijas radio, viena no manām iecerēm un mērķiem bija sadarbība starp Latvijas radio programmām. Un man ir milzīgs gandarījums, ka mums ir izdevies realizēt vērienīgus projektus visai radio mājai kopā, sadarbojoties kanāliem. Un kā viens no piemēriem bija dziesmu un deju svētki. Brīnišķīgs piemērs ir Dod 5 akcija, kurā radio māja vienkārši vienojas vienotā dziesmā, ja tā var teikt. Un daudzi citi mūsu sadarbības koprojekti, par tiem ir prieks un lepnums.